Fakti un viedokļi. Krustpunktā. Aicināms un studijā. Mums ceturtdienas krustpunktā ir amatpersonu dienas, kad žurnālistiem, klausītājiem ir iespēja izvaicāt uz studiju aicināto. Nu, ir pienācis laiks tā pamazām iepazīties ar jauno valdību. Ir jau kādas nedēļas pagājuši kopš mums ir apstiprināts ministra kabinets. No tās iepriekšējās valdības jau darbu turpina tikai trīs ministri. Nu, protams, premjers. Pārjām tātad nomainīt, viens no tādiem arī iekšlietu ministrs, Mārs Kučinskis gan pats savulaik bija premjers, tad, kad šo ministriju pāraudzīja vienotība. Tagad situācija ir otrāda. Nu, Mārs Kučinskis ir iekšlietu ministrs, šodien krustpunktā studijā. Labdien! Labdien! Un kā jau tādās reizēs arī vēl divi žurnālisti šeit ir, portāla Delfi redaktors Kārlis Harājs, sveiki! Sveiks! Un Kristaps Ugainis no ziņa aģentūras Leta. Labdien! Nu, klausītāji arī aicināt sūtīt savus jautājumus mums caur mājaslapu. Latvijas Radio 1 mājaslapā ir iespēja nosūtīt ziņu raidījumam. Esat pamazām iepazinies ar savu saimniecību? Jā, apzinājos esošo temperatūru, tā varētu, kāds varētu teikt, esošo situāciju, pat ir labāk nekā es domāju. Tas, kas priecē, ir iekšlietu ministrijā ir diezgan spēcīgs ierēdniecības sastāvs, jo tā tomēr ministri var mainīties, bet lai paliktu visi gan institucionālā atmiņa, gan cilvēki, ar kuriem var strādāt. Es pēc savas arī tāds vadīšanas stila laikam visu laiku es nekad nestrādāju atraut no kolektīva. Tātad visi instrumenti, lai kaut ko panākt, lai uzlabotu situāciju, tie ir arī cilvēki, kas pastāvīgi strādā. Tātad viņi ir jāizmanto līdz galam, lai visu kapacitāti kāda ir. Un katrā ziņā visi ir noskaņoti pozitīvi, lai mēs kaut ko arī izdarīt. Bet ziniet, kā ir, kad nāk jauns, nu kā, katrs, tad ir sastrādāšanās nepieciešama, reizēm dažas personības nevar sastrādāties, jūs sakāt ar visiem? Nē, tas bija premjers, un jau tad, nu, tā kā vienatnē nestrādāja, bet ar katru ministru, ar valsts sekretāriem bieži kontakti, un tā kā valsts sekretāris pazīst, un labi vērtēju, un tāpēc mēs runājam nevis par to, kā sastrādāties, bet par to, ko darīt, lai apzinātu, kas jau ir izdarīts un kādi ir mani uzstādījumi, kā mēs to visu ietveram konkrētās rīcībās, kā mēs atrodam labākos risinājumus, tāpēc tas sarunas ir lietišas. Es esmu pārunājis ar visiem. Nu, iekšlietu ministri ir ļoti liela un ļoti dažāda, robežsardze, valsts policija, pilsonības migrācijas institūcija, tāpēc ar visiem ir jau šobrīd arī pārunāts un skatāmies. Un ne pret vienu nav iebilžu. Kā personālajām, nē, nav. Man šajā gadījumā ir iespējams, varbūt pat ir laimējies. Es varu uzskatīt, ka arī ar Rukmunga nākšanu policijas vadītāja amatā ir, viņš noteikti ir cilvēks, kas var izdarīt vēl daudz un tāpat uz priekšu strādāsim. Kāds teikt, varbūt esat naivs vienkārši visiem. Nē, es neesmu naivs, pilnīgi noteikti. Jā, varbūt tad kāda politisko mantojuma ir atstājuši jūsu priekšgājai? Tomēr trīs ministri četru gadu laikā vienā nozarē, nu, tur hausiņš bija atstāts kaut kāds politiskā ziņā vai viss kārtībā? Nu, zināms lietas varbūt kaut kur ir palaists garām, zināms ir jāuzliek iespējams uz mazliet citām sliedēm. Nu, tas, kas ir aizgājis, kas man šķiet būtu bijis, nezinu, kā pie tā arī nonākt, visu ieslēgšana tādā kopējā sistēmā, lai mēs vairāk izmantotu visas mūsu novērošanas kameras, lai policijai būtu pilna informācija, vieglāk sekot visiem notikumiem, vieglāk atrast noziedznieks, ņemot vairāk izmantojot gan to, kas ir citās institūcijās, nu šī digitālā puse, kas ir, nu, tur acīm redzot, tas būs viens no smagākiem jautājumiem, tur jānostiprina kapacitāti. Tur šo jau runā, nu, sacos, mazpēc jā, diviem zinu. Gadiem es runāju ar ministru. Tieši pirms diviem gadiem viņš bija tūp pie kaut kādas izpildes, bet tā nav izdevusies, un tāpēc tur ir jāsāk meklēt risinājumus, kāds ar pārējām lietām, protams, attiecībā uz robežu. Mēs skatāmies, kā pilnveidot, tas ātrums īsti nav apmierinošs, kā gribētos. Attiecībā, kas vēl viens ir ļoti svarīgs jautājums, apmācības, tas ir iekšējās drošības akadēmija, cim redzot,
jāsauc visi dibinātāji un izglītības ministrija pie galda, ir jāatkārto sakotnējās sarunas, kāda tad īsti būs šī struktūra, jo mēs noteikti neatkāpšos no tā, ka jābūt ir ļoti labai un prestižai apmācības sistēmai, lai strādāt pa policistu, strādāt iekšlietu dienestā, būt prestižu un godu jautājumus, jo šobrīd daudz jaunie cilvēki vienkārši arī nesaprot, ka viņiem jāiet, nu, viņi saka, Stradiņu universitātē jau dakteris māc, bet nu, šobrīd viss mācība process ir tur, un nokomplektēšana tik labi neiet, kā vajadzētu. Tātad ir jau valdības pieņemtais, kā ir konsorcijas, ko veido Stradiņu universitāti un Latvijas universitāte ar juridisko kapacitāti, un tas tiek veidots kā iekšējās drošības akadēmija. Nu, ja tur mēs neuzliksim uz jaunām sliedēm, tad tas 1. septembris varētu drusiņi būt apdraudēts. Tāpēc ir tā jāķers. To es neesmu pārbaudījis. Es domāju, ka ir, ja jau vecā valdība lēmumu kā tāda pieņēma, nu, vecā valdība tomēr ir Kariņu vadībā bija. Tāpēc es domāju, ka jā. Jā, nu labi, drīkst spārši klausītāji jautājums te vēl tam līdzīgi par cilvēkiem prasa, bet jautājums, tas iepriekšējais ministrs no Vugd, Tomsons prasa, bija ļoti sakarīgs un līdzsvarots, vai jūs viņu zināšanas arī izmantosiet? Nu, es jau viņu ļoti sen pazīstu kā Vugd priekšnieku vietnieku, tā kā droši vien, ka es viņu arī ar viņu parunāšos arī, viņam ir, viņš jau ļoti īsu laiku, kā iekšliet ministrs arī ir pastrādājis tikai, bet noteikti viņa zināšanas Vugd spērā, tas ir ugunsdzēsības glābšanas spērā, ir ļoti augsts, es viņu vienmēr labi vērtēju un noteikti. Vai prasa, kuram ierēdnim un par ko jūs iedotu gada darbinieka balvu? Var jau tā novērtēt. Gada darbinieki, pagaidām vēl es dodu iespēju strādāt, vērtēsim pēc gada. Jā, nu runājot par finansēm, jūsu valdības deklarācijā solat līdz 2026. Gadam palielināt iekšlietu nozars finansēm līdz 2,5% no iekšzemes produkta, koprodukta, tad jums nešķiet, ka šis finansējums būs novēlots, vai arī jūs uzskatāt, ka viņš varēs atrisināt problēmas, piemēram, ar darbinieku trūkumu un tā tālāk. Tas ir valdības kopējais lēmums, un jāpaprecizē, ka viņš neskan tā kā iekšlietu sistēmas darbiniekiem. Tur bez tā ir arī ties sistēma, cietumsārgi, viss tur ir iekšā arī prokuratūra, tāpēc tas ir kopējais. Ja respektīvi šobrīd ir kaut kas 2,1, tad 2,5 nav tik milzīgi liela starpība. Jautājums, jā, tas, kas man paši radīja bažas, un vēl tagad drusciņi ir bažas, protams, ka ieraksts ir 26. Gads, kas nozīmē, ka līdz 25. Var nebūt nekā, un tad pēkši kaut kāds, bet, nu, budžeta sarunās šobrīd, kas ir sākušās šonedēļ, nu, tad zinām, sapratne ir gan no Finanšu ministrijas puses arī, ka mēs uz to tomēr ejam pakāpeniski, un es nezinu, kā tās sarunas mums finalizēsies līdz budžeta pieņemšanai Saimā, bet nu, šobrīd tā sapratne ir, un mēs tiekam uzklausīt, bet nu, dažreiz var arī uzklausīt un tur arī palikt, tā kā cīnīsimies, es ļoti labi to apzinos. Vai šīs budžeta sarunas sevi ietver, teiksim, jau kaut kādus, nu, kaut vai aptuvenus ciparus, nezinu, policistu darba algām, nu, citiem šiem kritiskajiem punktiem? Policistu darba algas par to tika nobalsots jau pavasarī, es kā NDK vadītājs arī par to bija ļoti labi lietas kursā, jo tajā brīdī, ka palielinājām arī pēc kara Ukrainā, un pēc kara sākuma Ukrainā, kad tika palielināts aizsardzības sektoram, tad šī runa arī pacēlās, ko tev dod nosargāt robežas, ja tev iekšēji neesi tik stiprs, un tāpēc tā vienošanās par 10 gadu pieaugumu katru gadu algām policistā tiek respektēt, un jau šobrīd nākamā gada augas policists sāk saņemt jau no novembra, tā kā jautājums pie šīs augstās inflācijas, normālos gadījumos 10% būtu jūtam pie šīs augstās inflācijas, protams, nu, tas nav pārāk daudz, bet tas ir labāk nekā
nekā tukši solījumi. Tāpēc mēs ejam vienu uz priekšu un, protams, iesāktā arī policijas reforma, par ko daudz runāts, un kas ir lielā daļā jau arī jau ieviešās, arī doda zināmas rezultātus un noteikti dos. Es esmu pārliecināts un atbalstu to. Tāpēc nu, tāda jākar kaut kāda SOS signāla šobrīd nav, ka tur būtu milzīgs apdraudējums mūsu iekšējai drošībai, nepagaidām turamies. Nu, tad vairāk jautā Leva un Valdi, saka, kam tad atņemt to naudu, lai iedot vai akadēmijai, vai algām, saka, tā ir tāda naudas pārdalīšana budžetā, esot tik, cik ir. Tā jau nu, gluži nav, kā jau es teicu, 2,5% un 2,1%, kas ir šobrīd, ja saskait viss kopā, tad tā starpība nav tik liela, pakāpeniski to nenosakt arī uz gaidāmo ienākumu starpības, jo šobrīd ar tā situācija budžetā ir diezgan interesanti, izaugsmes nav mīnus, bet naudas ir vairāk. Nu, mēs labi zinām, ka tā nauda ir uz inflācijas rēķina budžetā, PVN ceļoties cenām arī ceļas pievienotās vērtības nodoklis, ceļās citi nodokļi, tāpēc nu, šobrīd nu, tā nevar ūrā teikt, ka naudas ir ļoti daudz budžetā, jo tas tā vairāk atgādina olu baltumu, kas arī saputots ir tas pats olu baltums, bet nu, tās ir putas tikai, tāpēc nu, šobrīd noturāmies tai pašā līmenī, kā esam. Jūs te vēl pāris uzprasiet ministram par ģenerāļa Sultes medību izmeklēšanu, vai Rukas neatkāpsies? Viņš jau ir devies, ja nemaz, viņš jau ir atstājis, vai Rukas neatkāpsies? Vai Rukas neatkāpsies? Es domāju, ka katram ir jāatbild par saviem darbiem, pārkāpumiem, negadījumiem. Es nezinu, kā šobrīd ir, joprojām turpinās izmeklēšana šīs lietas, un divas lietas man ir ļoti svarīgas. Pirmkārt, lai nekas netiktu noslēpts, neviens neviena nekad nepieseks, un otrkārt, ka katram vainīgajam pa sevi ir jāatbild, un viņi arī atbildēs. Mm. Nu, ja te mēs jau runājām, pieskārāmies Šulc kungam, nu tad vispār pēdējos gados tomēr policija arī no augsta ranga amatpersonas ir nonākušas dažādos negatīvā gaismā, tas pats Krapsis, Šultes, Sozinovs, nu par ko tas liecina, ka mums varēja? Tas liecina... Es nedomāju par to, ka viņus tagad atklāja, bet par to, ka tik ilgi viņi varēja tomēr būt šajos tematos. Tas liecina, ka ir rezultātam, ka cilvēki tomēr tiek arī pieskatīti un netiek vairāk, ka, nu, teiksim, savējie vairs acis arī tā nepievērs, gan iekšējās drošības birojas, kas ir iekšējās drošības dienas, kas ir visā iekšlietas sistēmā. Visi zina, ka viņš seko visam līdzi, tāpat es domāju, ka mums ir nostiprināti arī gan valsts drošības dienas, gan NAPS un cilvēki, kas ir savulaik aizgājuši no tādās takās, izmantojot savus amatus vai dienestu pakāpes, tiek vienkārši atšifrēti un noņemti. Nu, es vēl kā Nacionālās drošības komisijas vadītājs, es varu apstiprināt, ka es labi arī zinu šo procesu, gan ar pieminēto Sozinovu, gan vēl ar daudziem personāžiem, kas tika vienkārši, nu, šobrīd viņi nav vairāk, un nedomāju, ka viņi ir šodien radušies pēkši. Jautājums Kručīnas kungam no agra, brīvprātīgais ugunsdzēsējs, kā viņš saka, kādas ieceras un plāni ir saistībā ar brīvprātīgo ugunsdzēsēju darbības sakārtošanu, paredzot ar likumdošanas izmaiņas, lai arī šīs komandas būtu valsts iekšējās drošības stiprināšanā likumīgs spēks un finansiālais atbalsts. Mēs šo jautājumu cenšamies skartot no 90. gadiem, bet neveiksmīgi. No atsevišķās vietās brīvprātīgo iesaiste iesaisti ir ļoti veiksmīgas. Pats kā no Valmieras nākot zinu ļoti labu darbu, gan ko veic brīvprātīgie burtniekos, nokšēnos, un tur gan arī pateicoties vācu draugu atbalstam, kas jau 90. gados pirmo tehniku arī piegādāja, kas viņiem vairs nebija vajadzīgi, bet mums ļoti noderēja. Tā kā šī ir viena jau no tēmām, kas saistās ar mūsu rīcības plānu un iecerēm, ko noteikti darīsim. Mēs vērojām, ka
tika iepriekšējais ministrs bija spiests vairākās vietās depo pārtraukt darbības, un tas saistījās gan ar cilvēku trūkumu, gan arī ar no nepietiekamām finansēm, jo šobrīd arī pēc spēkā ir arī gan satversmes lēmums par to, ka ir jābūt pilnīgi visām, gan virsstundām samaksātām, gan nevar viņas pārstrādāt, un šai sakarā, protams, ja nav naudas, tad arī nevar augot, un vēl sliktāk, ja nav cilvēki arī ko augot. Mēs šo situāciju apzināmies, un es domāju, ka tuvākā laikā jau organizēšu arī sadarbības grupas ar pašvaldībām, lai meklētu kopīgi, kā šo situāciju atrisināt, un tas nevarēs būt bez brīvprātīgo iesaists, un nevarēs būt bez brīvprātīgo iesaists, ja viņi netiks arī kaut kādā finansiāli vai ar tehnikas nodrošinājumu, kas vienmēr paliks valsts lauciņā, bet šī saite mums noteikti būs kopīgi jāatrod. Bet tas nenozīmē kaut kādu radikālu konceptu, vai no bieži vien arī diskutējis ar brīvprātīgo ugunsdzēsēju dažādiem arī pārstāvjiem, tas nenozīmē konceptu maiņu, ka tagad valsts ugunsdzēšanas glābšanas vairs nebūs dienas, bet viss atdos brīvprātīgajiem, un tā ne, brīvprātīgie. Es ceru, ka tā arī viņi ir daudzās vietās arī atrodam, kas velti savu laiku, protams, arī ar atbalstu, bet velti savu laiku šai profesijai. Viņš varbūt nav visu laiku uz vietas, bet tajā brīdī, kad ir vajadzīgs, viņš ir apmācīts un nāk palīgā. Tā kā es domāju, par šo jau konkrētāk varēsim runāt tad, kad mēs izanalizēsim pilnībā visu situāciju pa Latviju, lai neaizvērtos vairāk tie depo, lai sasniedzamību uz visiem ugunsgrēkiem būtu pietiekoši maziņi, un mēs visi būtu drošībā. Jums jau valdības deklarācijā ir 23. 24. Punkts uz pašvaldībām, gan pašvaldību policiju darbības stiprināt, gan tos brīvprātīgos ugunsdzēsējus, un man tas patiesībā nolasās tā, ka zināmā mērā šo iekšējās drošības jautājumu mēs no valsts pleciem gribam tā višķīt uz pašvaldību pleciem pārvirzīt. Tieši man pirms arī raidījuma bija sazmanis ar vienu no pilsētu mēriem, kur arī pašvaldības policija izsaka šīs pašas bažas, ko jūs teicāt, ka valsts no kaut kā grib kratīties vai nost un atdot pašvaldībām. Nē, šai gadījumā es kategoriski esmu var pateikt, ka tas to galīgi nenozīmē. Ja runājam par pašvaldību policiju, tā arī nav tāda viennozīmīga pa visu Latviju vienādu vērtējumu. Ja mēs runājam par Rīgu, Liepāju, Jelgavu, Daugavpili, tur jau tās ir nopietnas struktūras, kur uzveidotas. Ja mēs runājam par citiem novadiem, tad līdz policijai tur vēl ļoti tālu tā ir vairāk, bet neviens netaisās atdot ne kaut kādas funkcijas, vai turklāt bez naudas valsts policija, kā strādāja, tā arī par visu atbildēs, bet šajā gadījumā sadarbība un kooperācija kaut kā vairāk aptvert šos laukus, tā ir mūsu nākotne. Mums jāmeklē kopīgi mērķi vārdā, kā sadarboties. Nav domāta funkcija atdošana. Tā tas ne. Gan par situāciju uz Latvijas-Baltkrievijas robežu, ņemot vairāk šī nelegālā imigrācija turpinās, un dažreiz viņa ir lielāka, dažreiz mazāka. Vai mums ir plāns, ko mēs darīsim, ja, piemēram, šie nelegāli imigrantu skaits strauji palielinās, ņemot vairāk ir ziema, un vai arī par to pašu izbūvi? Jūs teicāt, ka viņi nevirzās tik ļoti strauji, kā vēlētos, vai mums ir kaut kāds aplis, kad viņi varētu pabeigt šo izbūvi? Es precizēšu vispirms par izbūvi. Kas notiek ar celtniecību, iet viss tā kā plānu robežās, varbūt ar zinām laika nobīdi, ja nebūtu bijis vispār šis pārāvums no 18. gada, es domāju, šobrīd jau mēs par to vairāk pat nediskutētu, jau robeža būtu pabeigta, bet tas, ka jau šobrīd beidzas konkurss arī trešajai kārtai, un trešā kārta tie ir, tā vienkārši runājot, torņi, Krāslavs tūmā, Daugavā, kas nosēdz jau digitāli, nosēdz visu,
Un ja tas ievilks 24. Gadā, tad man jautājums bija, kāpēc tik ilgi mums, vai tikmēr varbūt jau kaut kāda cita notikuma pasaulē būs, bet ļoti liels process ir zemes atsavināšanā, ļoti liels process uzmērīšanā, diskusijās ar to, kā nonākam līdz tam brīdim, kad var jau sākt īstenot to visu. Un tāpēc šobrīd mēs esam norunājuši gan ar pašvaldībām, gan ar valsts nekustamajiem īpašumiem, gan ar robežsārdus, ka janvāra vidū sapulcējamies un skatāmies, ko mēs likumā varētu pātrināt to procesu. Es ļoti labi saprotu, ka process ir process, bet ja tev jāmeklē 3 mēnešu zemes īpašnieks, ja tev tur 2 mēnešus jāmeklē mērnieks, nu tas viss var paņemt tur laiku, tāpēc to mēs noteikti varam saiesināt. Celtniecība šobrīd vakar par to pārliecinājos ritus priekš, neskatoties pat uz visiem laika apstākļiem, un tas Baltkrievijas posms ir diezgan jau, nu, var teikt, kvalitatīvi izveidots, bet ir vajadzīgs vēl aprīkot ar kamerām, kas ir nākamais projekts, kam veiksmīgi vajadzētu klāt, jo posmā pie Zilups, kas jau ir Krievijas-Latvijas robeža, kur neskatoties uz to, ka ir žoks, ir arī vēl kamera aprīkojums, nu tur tādā laba drošības sajūta. Žoks jau neaizturēs milzīgas viļņus, kas potenciāli varētu arī būt, bet žoks iedod pietiekošu laiku sakoncentrēties pārējiem spēkiem, kas turpat ir tūmā, lai aizstāvēt valsts, ja tas būs nepieciešams, un strādāt ar to. Par tiem bēgļiem runājot savukārt, nu te arī šajā ziņā Strupišs kundze no biedrības grib palīdzēt bēgļiem. Saka tā, ka nesen taču 20. decembrī uzzinājām, ka viens tur no Afganistānas pilsoņiem arī slimnīcā ar smagu hipotermiju mira, un grib saprast, ko tam mēs darām, lai tie cilvēki nenosaltu uz Latvijas robežas un pārliecinātos arī, ka tie, kurus atgriež atpakaļ Baltkrievijā, piemēram, arī nav bērni vai nepilngadīgi. Šobrīd visi tie, kas ir bijuši bērni, un ja tādi ir nokļuvuši, viņi mūsu pusē tiek uzņemti un, protams, sniegt medicīniskā palīdzību, kā redzējāt ar tiem diviem afgāņiem, kas bija, un paldies robežsargiem, kas to tomēr bija savos telefonos arī nofiksējuši. Tā bija provokācijas, gribētu teikt, pat no Baltkrievijas puses atnes divus jau smagi cietušus cilvēkus pārsiest pāri šim žogam, un tad, nu, tad man ir tas jautājums, kas būtu bijis, ja nebūtu uzfilmēts tai pašai arī biedrībai, kas arī rakstīja tomēr man vēstuli balstoties uz Baltkrievijas Telegram kanāliem, kas vienlaicīgi šajā brīdī stāstīja tādu dezinformāciju par to, kā Latvijas robežsargi sit afgāļu cilvēks, kā Latvijas robežsargi, kā Latvija nespēja tikt galā. Mēs tiekam ar visu šobrīd galā un neklausieties tajās provokācijās, ko, nu, ne šobrīd mums draudzīgā valsts Baltkrievijas vara par to mums stāst. Bet par šo man ir liels jautājums. Labi, mēs varbūt tiekam fiziskā ziņā visus forši, bet kāpēc mēs zaudējam informatīvo kādu šajā jautājumā? Nu, mēs paskatāmies Ārsti bez robežām, tikko izplatu paziņojumu, Amnesty International, nu, daudz pasaules organizācijas, un tas ir tad iespēja, ka mēs šajā informatīvajā karā, nu, vienos vārtos zaudējam. Nu, mēs mazliet šajā gadījumā, ja mēs analizējam konkrēto, mazliet pazaudējām arī laiku, tai ziņā, kamēr viss tas tika no mūsu puses arī izlikts ārā tā informācija. Tad mūs, kāpēc mēs pazaudējām laiku, kāpēc mēs pieļaujam šādas kļūdas? Nu, tas nav pirmā diena, kad šāda situācija. Mēs, acīm redzot, negribam kļūdīties, negribam kaut kādā ziņā kaut ko pārkāpt vai būt neētiski, bieži vien. Jā, viņi rīkojas gan nekaunīgi ar meliem, ja tos paskatās viņu informatīvo taupu, tad tur vienkārši, nu, kā cilvēks domā, kā vispār var izdomāt tādas smelus, kas ir ļoti viegli atspēkotam, bet tie meli aiziet un dzirdīgi savus atrod. Laikam jāpiekrīt, skatīsimies, kā uzlabot to visu. Ja pat ieteikt konsultācijas ar ukraiņu kolēģiem, viņiem labi sanāk šobrīd informatīvais skatš. Jā, arī, jā, Ukraiņi to dara diezgan perfekti, pārliecinoši, arī patiesībā nebaidoties, vai tur ir tas segums, pat juridiskais apakšā, bet katrā ziņā tā
patiesība tiek izplatīta. No zvērš, gan jau par Ukraiņiem te runājot, arī jautājums ir no Strupiša kundas, kā jūs vērtējat šo te līdzšinējo bēgļu uzņemšanu Latvijā, vai kāds izmaiņas procesā ir plānots, kā tiks tālāk veidot sadarbību ar tieši nevalstiskajām, jeb nevaldības organizācijām? Noteikti arī tas ir šobrīd gan budžeta sakarā, gan no valdības valdībai uzsākot darbu. Man jau bija diskusijas arī ar finanšu ministru par to, ka mēs, nu tā teikt, šim pusgadam bez izmaiņām tāds pats finansējums, tās pašas metodes, bet tas lūgums un prasības arī no viņu puses ir inventarizēt šo te palīdzību, skatīties, kur to darīt efektīgāk, kur var vairāk piesaistīt nevalstisko sektoru, kā to efektivizēt. Nu, no finanšu ministrijas var saprot, viņi gribētu lētāk. Nu, mēs kā koordinējošā ministrija, protams, pievienojamies, ka vajag pārskatīt, vairāk domājam, kā efektivizēt. Es neesmu pārliecināts, ka tur tas rezultāts būs kaut kāds arī lētāks, bet noteikti, ka visi tiks aicināti palīgā dot kādus arī ieteikumus, lai šo sistēmu pataisīt. Es jau pie pašvaldībām esmu griezies, lai viņi pateikt, un jau vakardien Latgalē jau vairākas idejas pašvaldības arī teica, kur varētu nodrošināt labāku uzņemšanu, kas dot lielāku efektu Ukraiņiem, nevis, nu, piemēram, tāpēc kādu ēku remontu uztaisīt ēkā tikai. Nu, jā, tā ir kaut kāds, sakot, tur kaut tie, kas ir tur ilgstoši pierobežā, tur taču var kaut kāds labierīcības reizēm padomāt. Jā, tieši vakar ar pierobežas pašvaldībām šī diskusija bija, un noteikti gadu pirmajiem mēnešos laiks mums šobrīd ir palīdzības tādā algoritmā, kas šobrīd tiek sniegts, nekādas izmaiņas līdz 1. jūlijam nebūs, bet nu, tas ir dots 3 mēneši, lai mēs skatītu, kā to efektivizēt. Kristap. Jā, nu, tad es gribētu jautāt jums par rindām, kāda ir situācija pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē tagad rindām, ņemot vērā, ka no nākamā gada būs obligāti šīs ID kartas jāsaņem, vai ir plānos kaut kā palielināt šo kapacitāti, lai neatkārto šīs milzīgās rindas? Šorīt apstiprina bija rindas gada, viena no beidzamām dienām, jo ministrija atrodas tajās pašās ēkās. Labais ir tas, ka zinām uzlabojumi ir sākusies ar elektronisko iespēju pieteikties, ja to paskatāties šai viegli pieejamā aplikācijā, kas ir tiem, kas pazīst mobilos telefonus un internetu, tur diezgan viegli var šobrīd vismaz cilvēki sev atrast, gan pieņemam laiku, gan un nav vairāk mēneši jāgaida. Vēl viens uzlabojums, acīm redzot, es ceru, ka arī būs tas iespēja vairs neiet pakaļ, bet cilvēkam tiks arī nogādāts. Man vēl jāatbild ir uz jautājumu, kāpēc patiešām, tā kā mēs ejam pēc tiesībām, mēs pagaidām 15 minūtes un esam kārtībā, un kas ir tik sarežģīts, kur nevar vēl efektivizēt kaut ko. Tā kā drīzāk skatāmies uz digitālajiem, uz risinājumiem, uz vairāk loģistiku, uz sistēmas jautājumiem, jo tas, kā pacelt kapacitāti un dabūt vairāk cilvēku vairāk mums nepaliek. Tas būs ļoti, ļoti grūti. Man pašu pavisam ļoti mums uztrauc tas jau. Uzturēšanas atļaujas, jām beidzoties, ir šī likumā noteikti arī, kas ir pareizi, ir cilvēki grib dzīvot Latvijā, lietas latviešu valodas eksāmenus visiem, bet nu, šajā procesā jau 17 tūkstoši sastrēgums, kas veidojas, tas mums kaut kā būs jānovērš. Tā kā un vienkārši, ar to es gribu teikt, ka vienkārši pieņemot jaunas, neapmācītas cilvēks, tur noteikti nebūs risinājums. Skatīsim loģistikas iespējas, skatīsim, kā palielināt. Un, protams, kapacitātes ziņā mēs prasām arī šobrīd palielināt, un neslēpšu, tur ir ļoti zems, salīdzinoši, ļoti zems atalgojums cilvēkiem, kas šo darbu dara. Jūs teicāt, ka par piegādi, ka varētu piegādāt, es kaut ko, varbūt esmu palaidis garām, bet vai arī tas ir kaut kas, kas tagad tiek izstrādāts un nav viņš izskanējis par to, ka varētu piegādāt šos te dokumentus? Es domāju, ka tā ir viena no iespējām, līdzīgi kā
saņemat bankas karti, ka jūs arī savu ID karti. Bet tas ir process, kaut kādā izstrādes stadijā jau šis ir jāizstrādes stadijā Latvijas valsts, Latvijas pasta pašu iniciatīva arī mēs pie tā tiek strādāts. Tas tā varētu būt. Es nezinu, cik tas sanāks vienkārši, jo tā pastkastīte, es saprotu, ID karti, kā droši vien nevarētu mest iekšā līdzīgi. Tur jābūt drošībai, drošībai jābūt diezgan augstā līmenī, bet kā jau teicu, loģistikas un šie te procesi noteikti ir saīsināti un nepieļausim tādas rindas, kādas šobrīd bija vēl septembrī kaut kad. Atgādināšu klausītājiem, mums iekšlietu ministrs Mārs Kučinskis šeit studijā un iespēju viņu iztaujāt, arī šeit kolēģi portāla Delfi redaktors Kārlis Arājs un Kristaps Ūgainis no ziņa aģentūras Leta. Raidījums krustpunktā. Droši vien kāds no jums. Jā, es tad uzreiz vēl pamainīsim atkal tēmas par iekšējo drošību un kā jūs šobrīd vērtējat, teiksim, mūsu iekšējo drošības iestāžu darbu cīņā ar hibrīdu karu. Ja mēs skatāmies, ir izplatās, teiksim, Telegram grupas, tur antifašisti, vēl kaut kas, kas nu, būtībā aicina uz ļoti radikālām rīcībām pret Latvijas neatkarību izlīmēs, Kreilapiņas Rīgas rajonos paši tās lapni arī nopublicē savos Telegramos. Nu, šī grupa jau mēnesis vairākus ļoti aktīvi darbojās un musina uz faktiski režīmu maiņot. Jā, es jums tagad, ja tas nebūtu bijis sarkanās mapītēs iekšā, es jums tad droši vien varētu nolasīt, ka tur ir tik un tik biedri, ka tur ir vakardien parādījās vēl divi, kur otra, tāpēc ar to es gribētu teikt, ka visi viņi ir apzināti un ik pa brīdim arī kaut kur arī ciemojas. Jautājums ir, kurā brīdī var kaut ko aiztaisīt, ciet un vai viss ir, vai tā vietā nerodas arī kaut kas cits. Un bīstamības pakāpja, kuram no šiem tie aktīvistiem tiek katru dienu arī noteikti. Tas sabiedrības pieprasījums jau ir vienkārši aiztaisīt ciet uzreiz, visticamāk, ja tādu parādās. Sabiedrības pieprasījums arī būtu saņemt informāciju, ka šīs, ka šim tiek sakots, jo šobrīd nav... Un te ir tas pats jautājums, acīm redzot, kāpēc mums aizteicis kāds priekšā. Jautājums, kur ir tā robeža, kur mēs varētu trusciņu vairāk arī informēt un teikt, nomierināt sabiedrisko domu un prātus ar to, ka tā nav tāda pašdarbība, kam neviens neseko līdz, ko nevar nākamā dienā aiztaisīt ciet vai viss. Acīm redzot, mums ir jārunā par to, ka drusciņ vairāk ir jādod informāciju par šiem te tīkliem. Citādi mēs dabūjām gluži to pretējo tieši to efektu, ka viņš tur karājas trīs dienas ar savu neģēlīgo runu pret Latvijas valsti, internetu sistēmā un tā ir atbilde, es gribētu teikt, ka mūsu drošība ir šobrīd netiek apdraudēta, stāvoklis ir visnotaļ gan kontrolēts, gan nav tāds ļoti uztraucošs, bet ik pa brīdim parādījušies tie uzplaisnījumi, nu, jārunā, lai pa viņiem vairāk viņi tikt ātrāk atspēkot. Un šī otrā reize, kad mēs šeit sarunā nonākam pie tā komunikācijas trūkuma, tad ir jautājums, ko jūs kā ministrs plānojat darīt, lai uzlabot šo komunikāciju? Tas būtu ārvalstu konsultācijas vietējo ekspertu piesaiste. Kas var tikt darīts, lai šī komunikācija uzlabotos valstiskā līmenī? Ministrs soli pievērstam tagad uzmanību, uz ko mēs arī gribētu cerēt. Jūs gribētu tagad man skaidru recepti, tad jau es pats būtu tāds PR eksperts, lai jums pateikt uzreiz. No, cikot, pievērsiet tam uzmanību, šī ir lieta, kas raizēja daudz. Pievērsīsim uzmanību, jā. Absolūti dabūja. Jā, nedēļu atpakaļ šajā studijā bija ģenerāla prokurors Stukāna kungs, un viņš teica, ka ir apsvaram diskusiju par kādu operatīvās darbības iestāžu apvienošanu. Kā jūs šo saredzat, piemēram, ka iešlietu jomā ir kāda iestāde, ko varētu apvienot ar citām iestādēm, vai varbūt tas varētu skart arī kaut kādu nozari, kas nav, piemēram, iešlietu jomas pārziņā, piemēram, iekšējo drošības biroju pievienošanu, piemēram, knabam? Noteikti es ar Stukānu kungu satikšos. Noteikti. Un šo te arī pārunāsim, tā kā tie redzējumi jau
jau ir bijušas dažādi, atceramies diskusijas SAP drošības dienas, tad vēl, protams, ir arī, tā teikt, operatīvie, kas uzrauga finanšu darījumus, mums iekšējās sistēmā ir ekonomisko noziegumu policija, protams, optimizācijas iespējas ir lielas, bet vienmēr pāri tam ir jautājums, cik bīstam vai nebīstam ir sakoncentrēt šīs te iestādes kādās vienās rokās. Ja, protams, tur ir laba pārvaldība, ja mēs esam ļoti droši, ka cilvēki godīgi strādā un pilda savus darbus, un viņus neviens, nu, ne politiski, ne savādāk nekūrē, tad to var darīt. Ja mēs par to neesam droši, un praksa ir parādījusi, ka nevienmēr viss ir tik labi, kā gribētos, tad vienā otrā gadījumā labāk ir, ka ir divās vietās vēl līdz tam laikam, kamēr, nu, tā būsim sabiedriski tā noprieduši, ka varēsim paļauties pilnībā. Nu, kā piemērs bija diskusija uz SAB un drošības dienesta apvienošanas, kur, protams, kaut kādā ziņā funkcijas arī pārklājas, bet tai pašā laikā, ja viņas būtu bijusi vienā iestādēs, neesmu pārliecināts, ka tieši otra iestāde šajā gadījumā drošības dienas būtu nācis ar iniciatīvu un tā, maigi sakot, mazliet patīrījis otras iestādes kadrus, tāpēc dažreiz ir ļoti svarīgi arī, bet cilvēks, pie kā sanāk visu šī informācija par šo minēto iestāžu darbību, patiešām ir ģenerāla prokurors, un tāpēc noteikti mēs par to diskutēsim šajā valdības kodencē, kāds ir viņa redzējums un ko labāk, kā labāk, jo cilvēki Latvijā vairāk nepaliek, tai skaitā arī speciālists. Mēs nevaram mums nodrošināt visu tautsaimniecībā, lai, nu, uzraugošie būtu tik milzīgi daudz un būtu visur atrodami speciālisti. Tā, lai pārsklausītā jautājuma arī Bismaņa kungs saka tā, vai Kučīns kungs var būt objektīvs pret noziedzīgiem nodarījumiem, ja viņa apvienības notiesātiem biedriem tiek sameklēti amati un padomnieki kā truksnis? Nu, tā ir tā kā zaļās partijas politiskā lieta, kāpēc es lai nebūtu objektīvs pret to, kas notiek iekšliet nozarē. Nu, apvienība viena, kā jūs tikko skaidrojat, redz tur SAPS un drošības dienests viens otru uzraudzīja. Jūs esat vienā apvienībā? Nu, par aizbraukšanu komandējumā kaut kur, kas tur trukšņa kungam bija, nu, lai to spriež speciālisti un partija, nu, vērtē, tā kā partijā, ja nemaldos, tur divas reizes šis jautājums ir skatīts, un trukšņa kungs jau netiek valsts samatos šobrīd ir virzīts kaut kur, lai man kaut ko varētu. Ne, viņš ir padomnieks tādā ziņā, ka viņš saņem valsts pašvaldības naudu, vai viņš pašiem šķiet tas ok? Nu, es droši vien tā nebūtu darījis, bet es respektēju to, ja tāda ir izvēle kādai organizācijai. Igors, savukārt, par citu tematu, kāpēc iekšlietu ministrija negrib atteikties no dienesta pakāpēm un pāriet uz amatu pakāpēm, kas atbrīvot vairāk birokrātisko šķēršļus un atvieglot arī amatpersonu virzīšanu pamatu pakāpēm. Tāds šeit Eiropā notiek. Mēs te turamies pie PSRS un Krievijas specifikas. Būšu godīgs, laikam es neesmu tik kompetents, kā jautājumu uzdevējs. Es varu pajautāt valsts policijai par šo otru pieeju, tā kā pārāk mazais dzirdējis, lai es tagad varētu analizēt. Nu, ja mēs jau runājam par tām senas tradicionālām lietām, vēl viena lieta, par ko man ik laikam cilvēki grib, vai runājam vairāk, ir izdienas pensijas, kuras šobrīd var saņemt arī daudzi, kas, nu, nav aktīvi, teiksim, laukā, kas iet, bet cilvēks, kas, nu, dzīvē nav izgājis no sava biroja darba ietvaros. Un šim cilvēkam arī pienākās izdienas pensija, un vai tā ir, nu, objektīva līdzekļu, teiksim, tā? Man jau liekas, ka tos kur neizgāja no biroja, ka to jau iepriekšējā vilnī, kad mēģināja jau tā kā samazināja cilvēks skaitu. Es galam nē, kad es biju premjers, tad, ja es atceros, ka tas tika uzdots labklājības ministram izstrādāt jaunu šo sistēmu, vai arī līdzīgi kā Igaunijai nodrošināt tādu pārējas trepi un samazināt tā iespaidu daudz vairāk, tad teica, ka tā ir finanšu ministrijas
nevis labklājības, un otrādi tas ir kā tāds drusiņi karsts kortupels, tāpat valsts kontrols jautājums, ja tāds būtu valdības kopējais uzstādījums, mēs pie tā droši vien arī, nu, tad mēs to analizētu un skatītos, jo vienmēr ir jāpaliek kaut kādiem noteikti, nu, nesauksim tās pa privilēģijām, bet šīm te atkāpēm no parastā pensiju vecuma tiem, kas iet ugunī, kas riskē ar savu dzīvību, vai nu, kas ko atdod, un es jums pilnīgi pievienojos ar kategorisku pret to, ka tas ir pilnīgi visiem un nesaistīti, bet tas ir kopējais valdības jautājums. Bet tas nekad nav nonācis. Tas nekad nav nonācis līdz dienas kārtībā, jo būsim atklāti arī, ja analizē to, kā Igauņi no viņas iziet tur vairāk kā 10 gados pakāpeniski, kas noteikti nav izdarams vienā dienā. Jo jā, tas ir zināms vilinājums, un tas ir arī nenotiek. Zināms augas jautājums, protams, ja tas atalgojums pret dzīves līmeni būtu daudz augstāks, tad droši vien arī šī izdienas pensija, nu, tā svara nozīme nebūt tik liela, kāda viņa ir šobrīd. Sistēma noteikti ir jāmaina, bet noteikti jārespektē tie, kuri riskē ar savu dzīvību. Nē, bet nu, vienkārši ja drīkst tomēr šajā gadījumā. Šis ir tāds stāsts, kur mūžīgi viss noviek kā kartupilis citiem, tāpēc nekas Latvijā nemainās un izskatās, ka grasāt tos mainīties. Nu, mums tā pārno zaru, kā starp ministrijas sadarbība ir švaka, to jau mēs esam te runājuši nevienreiz vien, un šis ir tāds starp no zaru pirmkārtām jautājums. Bet galu galā jūs, kā iekšlietu ministrija, piemēram, šajā jautājumā varētu būt ļoti ieinteresēti, jo tas ir jautājums arī par jūsu kadriem, jūsu spējām un vispārējo. Varbūt, ka vajag nākt ar iniciatīvu, vienkārši rosināt, ko darīt. Mēs esam ļoti ieinteresēti, lai diskusija tādā ziņā neatstātu kaut kādos zaudētājos, tos, kas ir policistus, kas tāpēc, ir ugunsēsēji. Ar iniciatīvu, kas jums šķiet pieņemama, bet virza ir maina sistēma. Tajā laikā parlaments vienmēr nācis ar jaunām iniciatīvām, kam vēl un tāpēc nekas nenotiks. Bet četriem gadiem ar jums vajag nākamo ministru, visticamākais atkārtosim šo sadunu. Es vēlreiz saku, ka šis ir kopējs, tas ir pārnozara jautājums, un tam vajadzētu būt tad valdības kopējiem rīzēm. Tam būtu jānāk no premjera, jūs tam tā es gribētu teikt, tam būtu jānāk no premjera, jo tas neskar tikai iekšlietu ministriju, tas skar ļoti daudz nozares. Jā, nu man ir jautājums par to mediju telpu un iekšējo drošību pēc TV Reina apraides licences zaudēšanas PMLP. Lēmusi neanulēt nodarbinātības vīzes TV Reina darbiniekiem, vai jūsuprāt pārvalde rīkojusies atbilstoši? Pārvalde rīkojas atbilstoši likumam un atbilstoši tiem izvērtējumiem, kādi ir arī veikti. Šai gadījumā noteikti arī svarīgi attiecībā arī uz gan mediju telpu, tur ir ļoti svarīgi mums arī tāda kā ne sadarbība, bet kooperācija, arī visu zināšanu apmaiņu un iemesli arī ar ārlietu ministriju. Tas nav tikai arī mūsu jautājums. Mums šeit ir arī raidošie krievu valodā ļoti daudz, kas nav, nevis, tā nav ne mūsu iniciatīva, tās ir mums dod gan Deutsche Welle, mums ir Lielbritānijas, mums ir dažādi, tāpēc tas ir gana komplicēts jautājums, lai tā nevarētu viens cilvēks sēdēt un izvērtēt šitas ārā. Es pats pilnīgi no visiem, no attiecībā uz šīm uzturēšanas atļaujām un viss mums ir atstrādāta sistēma, tā ir analīze no PMLP un tas ir drošības dienesta par katru konkrēto gadījumu ziņojums un tad ir gala lēmums, kas ir pārsūdzams arī tiesā, tāpēc galvenais, lai būtu sistēma un kāds nevarētu subjektīvi sēdēt un lemt, šitas man patīk, tas man nepatīk, tāpēc es esmu pret tādām lietām, bet uz attiecīgajiem žurnalistiem jautājums, kā saka, ir mazlietiņš sarežģītāks, ņemot vērā to, ka tā nav ne tikai mēs esam visi vienā tādā Eiropas Savienības arī tīklā, NATO drošības tīklā, un jautājums par diskusiju raidīt krievisku vai ne, tas arī ir ne tikai Latvijas jautājums.
Atkal pamainot tematiku, bišķi pa policiju padunāsim. Te šodien man tieši uzlots arī viens tvits, kur sieviete raksta, ka re, kur nāca draudzene lūgt palīdzību, jo klases biedrenai ir vardarbīgs vīrs, un policija to iesniegumu nav ņēmusi, īstā izbildinoties ar resursiem un kā. Nu, šādas stāsti ir ļoti regulāri tomēr. Kur ir tā problēma ar policijas resursu gribēšanu, varēšanu, ka šie te tieši vardarbīgās dzīvesbiedru gadījumi ik pa laikam tiek ignorēti, jo es atceros, ka Ķuža laikā bija pilotu projektu tukumā vēl kaut kas, kas tiešām centās to uzlabot, bet nu, kaut kā nešķiet, ka tas rezultāts ir tik labs, kā tam vajadzēja būt. Nu, uz to arī policijas tā saucamā reforma, ko bieži piemin, bet būtība ir būtība mazāk tiek stāstīta, un kur vēl Nu, viens ir arī viņas ieviešana, otrs savu būs arī visiem cilvēkiem, visiem policistiem jāiziet apmācības, ne visi tam ir gatavi uzreiz pielāgoties, nu, ir zināms pārējais laiks, bet pats reformas būtība ir tāda, ka nevar tik tā galīgi dalīts, vienam ir tikai ceļa policista zīzlis, otrs darbojas ar tādiem vieniem jautājumiem, trešiem šobrīd policistam, ir jākļūst, un reforma liek tā būt diezgan daudz fleksiklāk un jāpārzina visi jautājumi. Tas ir jādodas gan uz kādu noziegumu vietu, gan jāiesaist citās risinājumās, jānodrošina, tāpēc dabiski, ka kādā procesā noteikti pa šādām te negācijām gadās, bet nodrošināt, ka speciāla vienība cīņā ar vardarbību, nu, droši vien, ka tas tā īsti iespējams nebūtu, bet pašiem policistiem jābūt visiem labi apmācītiem, ko darīt, saņemot iesniegumus šādus un kā uz to rīkoties. Nu, jaukā pilsētā vēl tā, bet mazākās pilsētās ļoti bieži problēma, ka tomēr policija ir pazīstama ar varmāku un kaut ko, un vai, teiksim, policija ir darījusi pietiekamo informētu cilvēku? Policisti nenoklās pilnīgi visu lauku, tieši tāpēc, ja vajadzīga tā sadarbība, mēs nonākam ar pašvaldību policijām, ar pašvaldībām, kur tas ir tāds kā kopējs darbs īpaši šādos te gadījumos. Un ir ļoti, ļoti liela atšķirība šobrīd arī no tā, kas tomēr ir vēlreiz lielajās pilsētās Rīgā viena specifika, kur var būt gan speciālisti viss, gan arī reģionos. Tas pats arī ar cilvēku apmācībām. Arī jaunajā policijas reformas gadījumā, protams, Rīgas cilvēki tiek ātrāk pie apmācību kursu, bet nu, tam jāiziet par visu reģionu. Bet jums ir kaut kāda varbūt prioritizācija, kam pievērš lielāk vai mazāk uzmanību. Jāzaps, piemēram, saka, nu, viņa cilvēkam, ko jūs man sakāt, es aizēju uz policiju un saku, ka man saka noziegumu pret dzīvniekiem, ja tur bijis tāda noziegums pret dzīvnieki. Tā esot policijā zem prioritāte, esot 670 lietas ar cilvēkiem jāatrisina dzīvnieki šobrīd, nē. Es jau gribētu, lai tad policijas vadītājs šeit sēž man arī tām par savām prioritātēm īstrunā. Nu, cilvēki vienmēr ir augstākā mūsu prioritātes, domāju, pilnīgi noteikti, bet tas jau nenozīmē, ka nav jāskata arī citas lietas. Nu, policijas priekšniekam, protams, būs šeit jābūt studijā un arī jāatbild. Cimredzot, ceru uz jums kā priekšnieks policijas priekšniekam. Tā kā pilnībā jau nekoriģēšu, ko dar policiju. Nu, bet nu, mēs ejam tālāk par šo pašu policiju, tad kas ir tas brīdis, kurā mēs varam teikt, ka jā, visi mūsu policisti ir gatavi šim strādāt, jo nu, mēs, okay, sadarbosimies tagad ar pašvaldības policiju, bet pašvaldības policistam ir cita veida apmācība, nu, mēs nevarēsim viņiem iedot tādu pašu, un tad, nu, vai tiešām ir variants, kā mēs varam nodrošināt šo vienādo kvalitāti arī reģionos? Es domāju, ka tajā brīdī, kad mūsu iecerētajā iekšējās drošības akadēmijā, tāpat arī policijas koledžā būs rinda, nevis trūkums tiem, kas grib mācīties, tad mēs arī varēsim par to būt pilnīgi droši, ka esam apmācīti un nokomplektēti. Vai šī rinda būs pirms sāksies novecošana masīvā, kad policija tiešām varētu sākt? Tas vairāk uz novecošanu, lielākās bažas tur vairāk ir tieši uz jau uz tādu augstākās izglītības lauciņā, jo mums novecošana, kas draud, tā ir izmeklēšanas sastāvs, noziegumu izdarīšana, tie ir jau
tieši šajā laukā ir tāds lielākais apdraudējums. Pašu policistu jautājums, protams, ir lielā mērā prestiža jautājums, kas gan ir mūsu uzdevums, to nodrošināt. Mūsu uzdevums ir piegādāt labas mācības, padarīt to pietiekoši vilinoši, pietiekoši atalgot, lai cilvēki tur iet strādāt, un tas būtu godi jautājums. Nu, vienīgi par šo runājot, tā gaidīšanas jautājums, Monika reaģēja, atcīm redzot uz Kārļa jautājumu, arī tā uzrakstīņa saka, man māsu sita vīrs. Nevienreiz vien jau. Vietējais policists ir viņas vīra sens klases biedrs, tāpēc mums nekas nemainās. Viņa arī vairs neiet uz policiju, jo pēc tam, kad bija aizgājusi, viņa dabūja dubultā, knapi dzīva palika. Ko tad mums darīt? Nu, šajā gadījumā jau ir, domāju, taču pastāv arī anonīmie telefonus, kuriem var pasūvēt. Rīgā neviens nav palīdzējis, viņi ir zvanījuši. Nav nekādas ziņas bijušas. Rīgā neviens nav palīdzējis. No tā nevajadzētu būt, protams, no tā, ka kaut kur rodas kāds subjektīvs, kāds radinieks un tā tālāk, no tā jau nekur nav. Jā, nevarēs izbēgt tādām negācijām, bet ir jābūt cilvēkam tad griezties citur un tad pazudīs šis radinieks no policijas rindām, visticamāk, ja viņš tam nepievērš uzmanību. Nu, bet stāsts šādi ir. Es man šķiet jau kādiem pieciem iekšlietu ministriem ļoti līdzīgs tāds jautājums uzdevis, un visi ir teikuši ļoti līdzīgi, kā jūs jāvēršās jādara. Bet kāpēc tad šādi stāsti joprojām ir? Es domāju, ja šādi stāsti nebūtu, tad mums nebūtu ko skatīties nevienas filmas par policistiem un kriminālu noziegumiem. Tāpēc mēs neesam nekad nevaram izbēgt no negācijām. Jautājums, kā mēs spējam uz to reaģēt, ir. Nu, izklausās, ka švaka varbūt, ka tur jāliek ir kā prioritāte lielāka. Pajautāt. Nu, jā, ja te ir jautājums, vai teiksim, tas pats IDB, vai tur ir tā kaut kāda atskaites sistēma, kur jūs teiksim, varat redzēt visi zvani, kas ir, es nesaku, jums jāpārdalās visi, bet nu, kur jūs redzat tiešām, ka tas tiek pārbaudīts, vai arī ir kaut kādas lietas, kuras viņi novērtē kā mazāku prioritāti, jo re, kur jāizmeklē lielā, teiksim, kāda korupcijas lieta, tāpēc šitādu te lietu, kur laukos, tad varbūt pievar acis uz sievas išanu, nu, to mēs tagad varbūt vēlāk izmeklēsim, vai te nav runa arī par IDB kapacitāti uzreiz? Es domāju, ka IDB kapacitāte ir pietiekoši lielu, un viņi šobrīd arī, nu, tiek respektēti no visiem, tāpēc to šeit neatbildēšu jums tā, kā jūs gribat precīzi, kamēr neiepazīšos. Aicinājumi iepazīties, un redz daudz ceļumājas dots iekšlietu ministram Mārim Kučinskim šodien raidījumā. Paldies, ka atnācāt uz studiju. Paldies. Paldies kolēģiem, Kārlis Harājs mums no portāla Delfi un Kristaps Ugainis no ziņa aģentūras Leta. Klausītājiem arī, protams, paldies, visus jautājumus jau es nespēju uzdot, no ko nespējām tik tālu tikām. Kā jau rīt piekdienās notikumus arī komentē žurnālisti, nu, gada nogale ir droši vien nedēļa, krietni mazāk uzmanību pievērsus, mēs arī paskatīsimies uz notikumiem plašāk gada griezumā šajā reizē, drīzāk tāds kā gada, nevis nedēļas apskats, galā šis ir bijis izaicinājumiem. Tiešām pilns gads, nu, protams, arī brīvais mikrofons rīt varēsiet izteikties paši pēdējā brīvajā mikrofonā. Mums būs ļoti interesants viesis, ar ko mēs kopā uzklausīsim jūs zvans arī šeit studijā. Bet raidījums šodien līdz ar to izskan producenta, kurš punktā ir Revjunā, un studijā biju es, Aidis Tomsons. Fakti un viedokļi. Krustpunktā.